trāpījuši ar leģionāriem un arī Līnusam tās pirmās spēles nevisai izteiksmīgas. Nu, nu tagad teicami! Labi izspēl vārdu priekšā un arī tiek pie savu punktu 600. Spēlē. Redlings teicam, asa āda piespēl vārdu priekšā un atrada to kļūdiņu, pozicionālo kļūdiņu Čerpojas Severstē komandas spēlē un teicam nogādā triplis Makmilanā. Jū virsū tagad tiek ārā sotnieks teicam piespēl Protopovičs vienatnē vārti! Eleganti Protopovičs apspēlē podija poļski un būs savus pirmos vārdus Rīgas Dinamo Kraklā kontinentālajā hokeja līgā. Nu, malats. Un es domāju, ka šī piespēle sotnieku nopelna sotniekam arī mūsu spēles zvaigzni.